iet taisni autobus pietur, kur patās tam pašam autobus vairāk atnāk līdz galam atpēc, kur patās no galam un saka, varianti braukt mājās ir. Viņi būs, tad pajautāšu, kā tad mēs ejam. Mēs ejam taisno pa interesantāko ceļu, es neesmu gājis. Vai arī riņķi aptāc, muku pa ceļu, šitien te, atpēc turien un tā beigu nobeigums tiem, kas ir pa kājām gājai. Čau, draugi! Šodien svētdien, 22. janvārs. Šodien esam Strelnieks LV mazajā pārgainā. Atbraucam uz Mangaisalu, lai pamanītos pa bunkuriem. Tad, nu, 17 cilvēki mazā grupiņā. Tagad staigājam pa šiem bunkuriem. Pirmo reizi, kāds šeit ir. Es arī tā skaitā. Viens gan interesanti paskījies, kas šeit ir. Ko Anna var pateikt jums par šodien? Baigi smaga diena. Es nezinu, vai es izdzīvošu līdz beigām. Man liekas, man jābrauc mājās. Jau pašā sākumā ir redzama kaut kāda daļa no bunkuriem, kur arī var iet mazliet iekšā. Neko dziļi. Nu, kaut kas ten ir bijis. Kas ir tavs apiets? Izzāļēt ārā. Redzēt. Naldiņu vajadzēja. Dzelzbetona sies. Redzēt, lūk, ir izzāļēts. Vajadam jā, aizīgi naldiņu bija. Kas šeit ir bijis? Grūti spriest, pēc ka viss ir sagrūs. Izzāļēts un sabrucinājis. Kas tas ir? Kaķis? O, joptēm! Jā, točnē! Paskatās! Nosists varbūt. Rekomendēju, esam prātīgi, neko lieku neaiztiekam, šeit nebraucinam. Paskatīties TV. TV, paskaties. Vienu lielu, lielu izgāstu. Soba. No smuks skats, kā ūdens ir tecējis un sasals. Jā, tu stās ir, lai tiktu cauri. Jā. Vau, te ir labs skats. Lūk arī ledus ir satricējis. Tur var. Made in Spain, regulējums izmērs. Ietīt sapratana. Esam atnākuši uz molu, viss mols ir vienā ledu, ūdens saskalos un sasals.
Labi, slidināties! Tiekam nofilmēt. Pieķerti. Ko, dodamies iekšā? Šaurs ejies? Vai apskatīt? Gat kaut kur. Ne uz to vietu. O, tad mēs apgājām apkārt. Šī ir unikāla bļodiņa. Te redz cilvēks. Vecā gadsimta bļodiņa ar ķirsīšiem. Kopildi ir uztaisi, dodamies tālāk. Sagatavoju pārgājumu kociņu. Jā, pārbaudīt ledu. To man viņš nepatīk. Pārāk. Jā, nu, pieti tupies. Ej, ej, ej. Pasēdies pat soliņš iekšā bunkurā uztaisīts ir. Sveicīts kāds jau te ir. Rituāli tur noteikti ir bijuši svētie. Kāds mums te gribēja iet pāzimot, taisno? Mārtiņš vēl cīnās. Mārtiņš vēl cīnās. Lielā. Lielākā daļa, ka redzat, viss ir pārdomājuši, iet pa taisno. Nevienam nav tāda zāba, kā Mārtiņam. Mārtiņš vēl cīnās. Kāds slāpjas? Jānis saka gumīnieku. Līdz šajienai. Gumīnieku nodarēju šoreiz. Līdz maks līmenim. Jā? Kā es domāju, pat aizno iet, jā? Tā normāli iegāja. Šis ir! Šis kādās būs. Tev kaut kas tur vārdā ieķēries. Izliecies, ka nekas nav noticis. Pieņemam lēmumu iet apkārt pa ceļu, lai nav jāpeldās. Viens jau mums guļ jau. Slāps, jā? Jā. Tā ir komforta. Eni jau aizmigus. Jā? Jā. Hello, sast. Jā. Eni jau sāčoči. Vai, vai, vai.
Ko? Jāiet ir? Ļoti garš gaidens. Tepes iet uz augšu. Šausmīgi gara. Pat nevar redzēt galu vēl, cik spīdina. Galu nevar redzēt. Apmalīties te tiešām jā nevar, te tikai taisni iet un iet. Man tā šeit man būs pārši. Nu, bet tu skaties, kur tu ej. Arī trepes. Nu, ot, ir redzams gals. Arī te esam atrāmus uz galam. Gan šeit ir. Ko mēs šeit varam redzēt? Smird ganti šeit. Šeit var ārā iziet. Jāapskais. Tur nekāji. Nevar ārā iziet. Var? Te ir laiks. Gaidām, ka savāksies visu vienu vietu. Dosimies tālāk. Te eiseri padzerts, dodamies tālāk aplūkot nākamos bunkurs. Iegājām mēs tajā galā, izlīdām pa šo galā ārā, ļoti garš paši redzējāt. Izbadējušies maizītes. Enerģija jāuzņem. Raivo trūkst enerģijas jau. Jā, šeit tas pats līdzīgi, kas iepriekš ir bijis. Varam apiet apkārt. Nav tur nekā galā? Nē. Nē. Ejam ārā. Pasies, kā tu redzi? Jūtsīgi cilvēki. Viņiem pasaka, sniegi nav redzējuši. Viņiem jāizdēt ir pārgainā, viņi visi kaut ko nācājās ar visādiem priekšmetiem, ko atrod uz zemes. Tas nozīmē, ka viņiem daudz enerģijas ir. Jā. Viņš jāiedod labs, lai parod. Šis ir viens no, kas izskatās, vai nu dabiski ir sabrucis, vai vienkārši viņš ir spridzināts, sabrucināts speciāli. Jābūt prātīgiem, nenoslīdiet kaut kur lejā vēl. Mēs jau drāzīgi mēģinām kādu nosimīgāt.
Nu, tu prāti? Nē, tur nē. Daudz netrūk. Oi, Raivo, šitā jau ar nevar atstāt. Šī ir viena no pārgājiem jautrākajām daļām. Pikošanās. Viens līdz četri, tur bija friča. Mēs bijām ūdeni, tur kukai no slīdeni. Tas ir pretgais bijis. Tā ir tam objektu karti, kas kurās pozīcijās ir bijis. Tā, lai nesajūtas, ka mēs te žurnālu lasam, vai ne? Arī tīrs bunkurs. Tīrs viss, forši. Labi. Esam atnākuši līdz Latvijas armijas ugunspunktam. Būvējis sapieru pulks šo 1928. gadā. Tā. Šis arī ir mūsu šīs dienas pārgājiena pēdējais apskats objekts. Apskatīsim šo vietu, kas nu šeit tāds bijis, kā viņš ir uzbūvēts. Redzams šādas lūkas. Būdamies iekšā aplūkot šo. Lūk, te arī var redzēt, kāds ir bijis no augšas. Džekiem šitie brīdī noteikti palika reāli bailni. Tērās sliedes ir salikts. Lūk, šeit viss tērās sliedēm ir šaušanas lūgs arī. Šitiem arī vadās lūgs, lai... Ieja aizsargāt. Tas jā, aizsargāt ieja, var redzēt. Atu uz izēju un ieja. Ok, šis arī no šīs dienas pārgājiem mums bija pēdējais apskats objekts. Ugunspunkts. Paldies, ka skatījāties. Abonēt man kanālu, spīdēt laiku. Tiekamies kādā no nākamajiem pārgājiem. Čau!